Tagad, runājot par Eiropu, protams, ir jāpiemin arī šī epizode ar Latvijas deputāti Tatjanu Ždanoku. Viņa, jāsaka, vēl pēc šīs publikācijas, kur parādījās viņas ēpasti ar sarakstu ar vairākiem Krievijas spēcdienas darbiniekiem, vēl pēc tam aicināja Eiroparlamenta darbiniekus uz filmu rādīt kā par Latvijas holokaustu. Šodien šis pasākums tomēr ir atcelts, Eiropas parlamentā ir sākusies izmeklēšana pret viņu. Bet viņa droši vien nav tāda vienīgā Eiropas parlamentā, vai ne? Jā, nu, Eiropas parlaments tāpat kā ir viens cits parlaments, ir spoguls sabiedrībai, valstī, tāpat ar Eiropā. Eiropā dažādi viedokļi. Nu, parasti tās ir galēji labējas vai kreisas partijas, kur pārstāvi nu, simpātijas izsaka Krievijai. Un, protams, ir vēl tāds viens paradoks, proti tas, ka faktiski Eiropas parlaments ir bijis tas, kurš ir uzturējis Latvijas-Krievu savienību un Tatjanu Ždanoku. Aptuveni 20 gadus, jo Saimā Krievu Savienība tā arī nav tikusi. Nu, pēdējās vēlēšanās rezultāti nav diezko labi bijuši. Un, nu, parlamenta alga, tur bija maiņa ar Mitrofānov kungu vienu brīdu, vai ne, un palīgas iespēja augot Rīgā, Briselē. Bet tas ir tāds paradoks, un arī citās valstīs ir līdzīgi. Tāpat Nigels Farage, Brexit jautājums nebūtu Eiropas parlamenta, iespējams, ka Eiropa būtu citādāk. Varglīkums, kā jūs teikt, nu cik dziļi Eiropa parlamentā ir Krievijas intereses tikušas iekšā un kā varbūt tas varētu mainīties arī tagad pēc vēlēšanām? Jā, nu kā tas parādās arī Latvijas 3 Eiropas parlamenta deputātu vēstulē, tā Tatjana Ždanoka nav vienīgā viņu prāt un tā noteikti arī ir. Atcerēsimies arī šķiet pirms gada bija nosodījums Eiropas parlamentā rezolūcija balsojums par Krievijas agresiju Ukrainā un tur bija 13 deputāti, tā skaitā Tatjana Ždanoka, kura šajā balsojumā nepiedalījās vai neatbalstīja vai nebija par. Līdz ar to starp šiem 13 noteikti arī ir kāds, kas biežāk uzraksta Maskavai nekā Briselē. Un neaizmirsīsim, ka Krievijas darbības aktivitātes finansējums vairākām politiskajām partijām pirms 14. Gada, vēl pirms 22. Gada, bija ļoti aktuāls jautājums, drošības jautājums Eiropas līmenī. Mēs nerunājam tikai ar politiskajām partijām, finanšu institūcijas, nevalstiskās organizācijas. Un šis zirnekļu tīkls, ko Krievija pēc 2000. Gada ir ļoti aktīvi mēģinājusi izmantot. Jā, nu, kandidēt Tatjanai Ždanokai vairs neļaus Latvijas likumdošana, bet tur, protams, ir arī jautājums, ko Eiropa pati dara, lai no šādiem gadījumiem izvairītos.